Austrijas Republikas vēstnieka Latvijā Arada Benkes vizīte Madonas novadā iesākās ar Ļaudonas pagastu, kur savulaik dzimis slavenais Austrijas feldmaršals Ernests Gideons von Laudona. Es priecājos, ka esam atraduši saikni starp Latviju un Austriju. Mums svarīgi, ka vesels pagasts nes feldmaršala Laudona vārdu, kas Austrijā ļoti populārs un arī man pašam ļoti personīgi tūs un nozīmīgs. Izcilo 18. Gadsimta karavadoni Austrijā un Čehijā zina ik viens. Viņa vārdā nosauktas ielas un laukumi sacerētas tautas dziesmas. Komponists Jozefs Haidns Laudonam veltījis vienu no savām simfonijām. Zīmīgi, ka visa Austrijas impērijas pastāvēšanas laikā tikai trim cilvēkiem ir bijis piešķirts ģenerālisimusa tituls, un Laudons bijis pēdējais no tiem. Liels bija vēstnieka pārsteigums uzzinot, ka latviešiem viņu nacionālā varoņa vārds ir pilnībā svešs. Mēs tiešām tikai pamazām pēdējos, kādus 2-3 gadus tā pamazām to sākam iepazīt, un tie ir arī bijuši cilvēki, ne latvieši, kas mums šo tā kā, šo te informāciju ir tā kā nesuši, tie ir no Čehijas, tagad no Austrijas. Arī arhīvu materiālos latviešu valodā pieejamās informācijas par tālaik izcilāko militāro stratēģi ir pavisam maz. Iespējams tas tādēļ, ka lielāko savu mūža daļu viņš pavadīja Austrijā un Čehijā, taču feldmaršala vēsturiskā saikne ar Ļaudonas pagastu jau pati par sevi ir vērtība, kuru var izmantot ne tikai kultūrvēsturiskā mantojuma izzināšanai, bet arī turistu piesaistei. Kā uzsver Arads Benke, Austrijas un Čehijas pilsoņi labprāt apmeklētu Laudona dzimteni, ja vien šeit būtu kāds apskates objekts un kā pirmais solis varētu būt piemineklis feldmaršalam. Nākamgad 2017. Gadā feldmaršalam aprit 300 gadi. Līdz tam laikam jāsarūpē finansējums, piesaistot to no dažādiem avotiem. Lielas cerības liekam uz Austrijā dzīvojošo Laudonu ģimeni, kas ir plaši pazīstama un darbojas dažādās veiksmīgi attīstītās sfērās. Jācer, ka savu atbalstu nelieks arī Madonas novads. Vieta pieminekļu uzstādīšana izvēlēta topošajā atpūtas parkā, kura izveidē impulss radies pēc 2010. Gada vējgāzes, kas līdzās estrādē esošo teritoriju skāra visvairāk. Šobrīd teritorija ir sakopta, iestādīti jauni kociņi. Šeit ir tā 18. Gadsimta romantisma gaisotne. Ja? Un tieši, ka tas ir drusiņi it kā nolaists. Ja? Es nedomāju, ka te vajag tādu perfektu franču parku taisīt. Nekādā gadījumā. Te vajag to dabas iespaidu saglabāt. Un principā to, ko daba vai te varēja dot, to vajag drusiņi akcentēt, maz drusiņi ceļiņus sakārtot un nevajag pārcensties. Tēlnieks, kura lielākajiem sasniegumiem pieskaitām Svētā Meinarda piemineklis Ikšķilē un Svētās Katrīnas statuja Somijā, Laudona piemiņas vietas izveidēja iecerējis izmantot granītu un 18. Gadsimta arhitektūru. Elementus. Maksimāli turēties pie tās arhitektūras, lai to garu parādītu. Un es domāju, ka to garu un vēsturisku aspektu ir ārkārtīgi svarīgi pacelt un parādīt. Ja? Jo cilvēkiem ir tad diezgan pavirš priekstāts par to pagātni. Un lai skatīties uz priekšu, jāzina, kas bija aiz mugurē. Kā atzīst visas iesaistītās puses, ieceres veiksmīgai realizēšanai būtiska ir Laudonu dzimtas ieinteresētība, kā arī ļaudoniešu apziņa un vēlmi iesaistīties vēsturiski nozīmīgā projekta īstenošanā. Tā ir iespēja sapurināties skaistas un vērtīgas idejas realizācijai. Turpināt faktiski jau labi iesākto darbu pie šīs te parka izveides un reizē arī daudz ko uzzināt par to, ko mēs šobrīd tiešām vēl ļoti maz zinām, runājot par šo te vēsturisko personību, kuras dzimtas sākumi ir cieši saistīti ar Ļaudonas pagasta vēsturi, Ļaudonas pagasta attīstību. Pēc topošā parka apmeklējuma vēstnieks pašvaldības pārstāvi pavadībā devās uz Andreja Eglīša Ļaudonas vidusskolu, kur tiekoties ar skolēniem iesaistījās diskusijā un skatīja bērnu sagatavotos priekšnesumus.